Vēl pēdējie krāsas striepieni un Rīgas Kristus piedzimšanas katedrālē 100 kvadrātmetru platībā būs pabeigts unikālais sienas gleznojums. To ar mecenāta Sijas konto būvu valdes priekšsēdētāja Gunta Rāvi atbalstu ir izstrādājis un uz katedrālas sienas atveido pazīstamais Krievijas ikonogrāfs Georgijs Mironovs. Работа над росписями нижнего яруса Христорождественского собора началась зимой 96 года. Darbs pie šīs katedrālas sienas gleznojumiem sākās jau 1998. Gada ziemā ar toreizējā vēl arhibīskapa Aleksandra Svētību. Mēs ar viņu tikāmies iepriekš, tika saskaņot sižeti, veiktas korekcijas un tad ķērāmies pie gleznojumiem altāra daļā. Pēc tam 14 gadu laikā regulāri braucām atkal un pamazām turpinājām apgleznošanu pa perimetru virzoties uz baznīcas ieeju. Es pamatā strādāju Krievijā un pieredze māksliniekam, protams, rodas darba procesā. Varētu teikt, cik ilgi es strādāju, tik ilgi es turpinu mācīties. Bet vispār visu savu apzināto dzīvi es strādāju baznīcā un priekš baznīcas. Veidoju sienu gleznojumus un ikonas. Darbs baznīcā nozīmē arī to, ka tas viss tiek darīts ar lūkšanu. Izlūdzoties svētību. Protams, lai strādātu pareizticīgo baznīcā, ir pašam noteikti jābūt ticīgam, pareizticīgam. Šodien mūsu Latvijas pareizticīgo baznīca var lepoties, ka pateicoties mūsu metropolīta Aleksandra Pūlēm, šodien šajā baznīcā ir šie brīnišķīgie gleznojumi, kas patiesībā ir ne tikai visas pasaules pareizticīgo baznīcas rota, bet arī tieši mūsu valsts rota, jo tā ir kā vizītkarte mūsu valstī. Kad jūs pajautājāt māksliniekam, cik ilgi viņš nodarbojas ar ikonogrāfiju, man liekas, viņš nedaudz pakautrējās un nepateica visu, kā ir, jo īstenībā ir tā, ka tā ir vesela ģimenes dinastija. Gan viņa vectēvi, gan tēvi nodarbojās ar to pašu. Un tā ir slavena krieva ikonogrāfijas skola, no kuras tiešām nāk slavena ļaudis, kur izdaļo tādas baznīcas kā šī. Ar lielu prieku un dziļu iekšēju cieņu vēlos izmantot iespēju apsveikt visus Latvijas ticīgos ļaudis ar Kristus dzimšanas svētkiem. Tā kā mēs zinām, ka šī katedrāla nes tieši Kristus piedzimšanas katedrāls vārdu, šeit arī notiks svētku dievkalpojumu 6., 7. un 8. Janvārī. Mieru, svētību, labu izdošanos un iecietību vienam pret otru un visu vislabāko gribam novēlēt visiem ļaudīm, kas dzīvo mūsu valstī. Mīra, blagapalūčie, терпение друг другу и всего самого наилучшего хотим пожелать всем людям, живущих в нашем государстве.